Smuks vaļā, vai ne? Augstākajā sabiedrībā. Jau tagad cepļkungs par jums ienrunā. Par jums vien. Paši viņi laužas iekšā pārpildītos trolejbusos rītos un vakaros, bet par dziesmu viņi brīnās tā kā no mēnesis nokrituši. Vai tad es tur esmu kaut ko izdomājis? Es vienkārši dzirdu, ko cilvēku runā. Vienas ir... Un tādai mūžām tādai būtu. Būt vējņi, dzem laiviņu, būt vējņi.